Šodien valsts augstākās amatpersonas un bijušie valsts prezidenti saņēma AstraZeneca potes pirmo devu. Es tomēr aicinātu visus vakcinēties, lai mēs ātrāk varētu atgriezties normālajā dzīves ritmā. Normāli iet uz darbu, normāli bērni mācītos skolā, mēs varētu iet uz kafejnīcām, uz teātriem un pēc iespējas ātri. Tas, kad šīs vakcīnas pienāks, tas ir atkal valdības uzdevums, Eiropas Savienības uzdevums panākt, lai pietiekošā daudzumā tas notiek pietiekoši ātri. Bet otrā daļa, kad vakcīna ir Rīgas lidostā pienākusi, tādā gadījumā divu mēnešu laikā lielākajai daļai iedzīvotāji ir jābūt vakcinētai. Tas ir stingrs un skaidrs uzdevums, un tas ir iespējams. Savukārt, bijusī prezidente Vairvīķa Freiberga pēc vakcīnas saņemšanas aicināja ikvienu pie pirmās izdevības pieteikties uz vakcīnu, jo katram jāuzņemas atbildība par sevi un savu veselību pašam. Bijušais valsts prezidents Guntis Ulmanis uzsvēra, ka vakcinācijas process ir vienīgais iespējamais pozitīvais solis šajos laikos, jo visi pārējie varianti ievesot izsmelti. Potes saņēma arī ministru prezidents, vairākas saimas amatpersonas un ārlietu ministrs Edgars Rinkēvičs. Bet ko iedzīvotāji domā par viedokļu līderiem, kuriem viņu prātu vajadzētu piešķirt vakcīnas ārpus kārtas kā pirmajiem? To stāsta Santa Adamsone. Valsts prezidentam, premjeram un amatpersonām vakcīna ir jāsaņem ātrāk nekā citām prioritāru vakcinējumām grupām. Tā atzīst uzrunātie iedzīvotāji Valmieras ielās. Būs ātrāk pirms rindas, nu vajag, protams. Tas jau pa piemēru citiem ir it kā. Taču vienprātība par veselības ministrijas ieceri ārpus kārtas vakcinēt dažādu sabiedrības grupu viedokļu līderus, jeb nozīmīgas personas gan nav. Priekš kam? Ka nevajag. Ir vajadzīgāk ir citiem cilvēkiem nekā kaut kādiem līderiem. Ai, grūti pateikt ir, kas, kurš pēc kārtas, nu ārpus kārtas. Es jau arī gāju to saucamo vakcīnu, kad varēšu izpotēties, jā. Es nemaz tā neesmu padomājusi, godīgi sakot. Daži no sastaptajiem cilvēkiem RTV ziņām saka, vakcinējamo rindas priekšgalā gribētu redzēt, piemēram, Raimondu Paulu, aktieri Uldi Dumpi un sportistu Kristapa Porziņģi, vai arī kādu mākslinieku. Marhilievičs varētu ar to nodarboties pilnīgi noteikti. Varbūt mūsu pilsēta arī noteikti ir kāds tāds, jā. Un pilnīgi noteikti, lai var vaļā frizētavs. Es esmu apaugusi un mani draugi ir apauguši. Štrombergu. Vēl kāds variants varbūt? Vinkus Ķirsis, kas ir treners futbolis. Sportistiem jau droši vien tāpat viņiem taču visādi pasākumi, tomēr drošāk jau laikam ir. Ziņojumā par prioritāru vakcinējumām grupām skaidrots. Vēstnešu vakcinācija nepieciešama, jo sniegtu pozitīvu piemēru un iedrošinātu šaubīgos iedzīvotājus. Kāds? Par tādiem viedokļa līderiem es patiesībā neko nezinu. Teiksim, kas tie tādi vispār ir? Noteikti prioritārās grupas, jā. Tad, kas mums vairāk apdraudēts. Tādi, kas iesaka, ļoti pozitīvi, jā. Es domāju, spriežot pēc tā, cik ārkārtīgi daudz cilvēki jau ir pieteikušies, kad vienkāršā tauta ir salīdzinot ar Daugavpils ārstiem, noteikti vēlas vakcinēties un negaidot. Taču RTV ziņām daži iedzīvotāji skaidri pauda. Paši par vakcīnu nejūtas droši, tam daļ pagaidām neiesaka arī citiem tās veikt. Santa Adamsone, Vecmoskovskis, RTV.